pieskaroties nākamās prezentācijas tematam, jāsaka, ka mana nodarbošanās ir vairāk saistīta ar informāciju tehnoloģijām, un es neuzskatu sevi par ekspertu tajā jomā, ko mēdz apzīmēt ar šiem trim burtiem GIS, bet ja man prasītu par to, ko ir izdarījuši Latvijas valsts mēži, kā to raksturot, tad es domāju, ka ja Latvijā pastāvētu tāda nominācija par gada notikumu GIS jomā, tad tas, ko Latvijas mēži ir izdarījuši, ļoti iespējams pēc mana subjektīvā viedokļa varētu pretendēt uz šādu nomināciju. Vārds Rolandam Richteram, Latvijas valsts mēži. Lūdzu. Paldies. Tādas uzrunas man laikam nekad nav bijis. Cerīšos attaisnot no cerības. Ir tiešām labi, ka šādā vakara vēlumā, kad visi jau noteikti noguruši un smadzenes jau sāk mēģināt tikt galā ar visu to informācijas apjomu, man ir tāda tēma, kur nevienu neatstāja vienaldzīgu. Mēs jau daudz šī konferencē esam pieskārušies atvērto datu, atvērto servisu jautājumiem, kad īstenībā tas, ko es mēģināšu jums pastāstīt, ir tādas pāris praktiskas lietas, ko jau vairākus gadus Latvijas valsts mēži diezgan cītīgi strādā pie šī te jautājuma. Tie, kas bija uz OpenStreetMap lekciju, tur bija tas fantastiskais kaķa skatiens. Nu, šis skatiens mums bija skārs jau pirms šodienas slaida, mēs jau esam nohipnotizēti. Un gribam tātad šo te gan Latvijas šo te vidi padarīt labāk ar dažādām aktivitātēm. Es esmu vairāk pieredzes runāt par tehnoloģiskiem jautājumiem un līdz ar to juridiskie jautājumi un juridiskās nianses nekad nav bijusi mani stiprā puse, kas man ir interesējis. Bet jāsaprot, ka mētā nu, šī industrijā un mūsu ikdienā mēs šīs lietas saucam dažādos vārdos. Ir brīvpieejas dati, atvērtie, bezmaksas, vispār pieejama informācija. Kā definīcija eksistē tikai šie atvērtie dati, bet nu, mēs visi saprotam, mēs runājam par to, ka šai te informācijai ir jābūt pieejamai man, uz mana datora vai manā sistēmā izmantojamai tādā veidā, lai es varētu strādāt. Un GIS ir viena no tām lietām, kur jau visenis dati ir bijuši diezgan augstas prioritātes lieta, jo veseli virkni lieta mēs nevaram izdarīt, ja mums nav atbilstoši dati, mēs nevaram analizēt kaut ko, ja mums nav atbilstoši kvalitātes dati, mēs nevaram pieņemt lēmumus un tam līdzīgi. Tāpēc mēs esam daudz strādājuši un ir šogad jau divus gadus apakaļ mēs sākām publicēt datus un šogad ir parādījušies arī servis. Tātad tas, ko mēs esam izdarījuši, mēs esam darījuši atvērtus savus datus, LVM radītie un uzturētie dati. Viena daļa, protams, ka ne visi, bet šī daļa ar vienu augu un ar vienu paliek lielāka, ir publicēta kā atvērtie dati, tad jūs viņus varat ņemt, izmantot, jebkurām vajadzībām. Un šogad ir parādījušies arī geogrāfisko datu servisi, kur ir iekļauti ne tikai mūsu dati, bet arī dati, kur ir balstīti uz LG radītajiem lazerskanēšanas datiem. Tas, ko mēs darām vai ko mēs gribētu darīt, mēs gribētu maksimāli visu datu darīt pieejams. Mēs ļoti uzmanīgi pievēršamies tam, kādi ir licencēšanas noteikumi tiem datiem, kas mūsu rokās nonāk. Es domāju, ka Latvijas valsts mēži nevienā brīdī nerad šaubas par teiksim, godaprātu vai kārtību apsaimniekotāju vai kā tam līdzīgi. Ja licences līgums to atļauj, licences noteikumi to atļauj, tad mēs strādājam pie tā, lai šos datus darītu pieejams maksimāli visiem. Kas tad mums šobrīd ir pieejams? Jebkuram no jums šodien, vakar. Mūsu mājaslapā visi šie te melnais saraksts ar dažādākajiem slāņiem, kas ir Latvijas valsts mēžu uzturēti, ikdienā izmantoti, uzmērīti vai ar GPS vai no izpildzīmējumiem ņemt dati, kas ir pieejami jums izmantošanai, kur īstenībā jau, piemēram, tāds meža autoceļš jau šobrīd eksistē ļoti daudzos no tiem produktiem, kurus jūs ikdienā izmantojat, kas ir nākuši tieši no tiem datiem, kurus mēs esam savā laikā publiskojuši un arī regulāri to darām arī šobrīd.
Un nākamais ir, mēs esam balstoties uz to, ka pēc mūsu izpratnes zemes vienība robeža ir tāda lieta, kas valstī, jebkurā valstī būtu jābūt pieejamai brīvi, jebkuram visdažņu dažādāko darbību veikšanai. Un Latvijas situācija ir tāda, kā viņa ir, objektīva apstākļa. Bet mēs, Latvijas valsts meži, kopā ar vairākiem lielajiem mežu uzturētājiem, šobrīd publiski ir pieejami arī Berlikstona Latvijas vinietgars. Vēl mums ir pāris vēl organizācijas, kuras ir pievienojušās šai kustībai. Mēs esam nopublicējuši visas savas zemes vienības, robežas, publiski pieejamas. Un šeit ir liels aicinājums visiem pievienoties šeit kustībai un darīt šos datus pieejams. Šobrīd viņi ir pieejami gan servis veidā, gan lejupielādējumu, gan arī mobilajā aplikācijā. Ko mēs vēl esam darījuši? Mēs esam citīgi strādājuši pie šiem te fantastiskajiem datiem, kas nāk no LG, pie lāzerskanēšanas datiem, un esam radījuši daudzus fantastiskus produktus, no kuriem līdz vakardienai publiski pieejams kā atvērta servisa, tātad ņemam un izmantojam bez nosacījumiem, bija pieejams zemes virsmas modelis un vegetācijas augstuma modelis viens no. Šobrīd no šodienas, tur ir pieejami vēl divi servisi, ir zemes virsmas, ir slīpuma modelis, kur ir tātad izcēlta zemes virsmas reliefa slīpumi, un ir vegetācijas augstuma modelis, kurš vairāk attaino kopējo vegetācijas vainaga augstumu. Tātad, ja teiksim, mežkopības nozarē, tas varētu vairāk atbilst nodabāt šī te augstumam, nevis katru konkrētā koks augstumam. Un horizontālis ir pieejams kā lejupielādējums servisi, bet plānots arī nākotnē šo te radīt kā VNS servisi. Kas tālāk? Īstenībā tas, kas šobrīd ir, tas ir tikai sākums. Tātad šis kaķis mums ir paņēmis diezgan nopietni. Mums ir vēl šo lietu attīstīt, un jau daudz, kas ir gan uz rasējamā dēļa, gan arī uz darba galva, tātad izstrādes stadijā. Viena no lietām ir kombinētais servis, kurš tā kā iekļaus gan zemes virsmas reliefu, gan slīpumu, gan horizontāls. Nu, kaut kas tāds, kuram vajadzētu to zemes reliefu spēt attainot, nu, cik nu vienu detāli var, tik arī tāds viņš arī būs. Zemes virsmas mitruma modelis, kas, protams, arī gan mežkopībā, gan mežsaimniecībā, ir pietiekami svarīgs, un cerams, ka arī šis būs ļoti labi izmantojams. Un tāpēc šie servisi radīsies, arī šie tiks publicēti kā atvērtie servisi. Un turpinājumā šobrīd tiek risināti juridiskie jautājumi par šo te nosaukto, bet ir vēlme darīt publiski pieejumu arī Latvijas autofoto darbus. Gan infrasartenos, gan parastos. Šeit šis nav solījums, tas ir, mēs redzēsim, kā beigsies juridiskās lians, bet nu, vismaz vēlme ir ļoti pamatota. Mēs visu laiku strādājam pie LVM pamatkartes, kas ir, manuprāt, ļoti laba karte mežam. Mēs nemēģinām konkurēt ar OpenStreet Map vai ar citiem lieliem datu turētājiem pilsētā, tas nav mūsu biznesa, bet tad LVM pamatkarte. Un, kā jau es minēju, horizontāls vai augstumlīkņu servisi un daudz vēl citi servisi, gan klientiem, gan arī visiem interesantiem. Un atkal jau vēlreiz aicinu visas organizācijas pievienoties. Tātad mēs daudz par šiem atvērtajiem datiem runājam, daudz runājam, kad tas ir labi, es gribētu, kad jūs mums dodat savus datus atvērtā formā, bet nu pajautājiet arī sev, kas ir tie dati, ko mēs varam dot jums vai sabiedrībai, jo kā jau tas tika daudzreiz minēts šodien, tā mēs nu, bagātiem gan sevi, gan savu valsti, gan varam lietas darīt vienkāršāk un efektīvāk. Šī visi bija tādi vairāk profesionāļiem orientētas lietas,
VMS servis tomēr pamēr. Vai kaut kādu rīku, kādu es viņu varu, kā lai es viņu varu pie sevis pielietot? Ar datu patu vēl jau vairāk man ir vajadzīgs kaut kas, kur es viņus varu iekonvertēt vai ar kaut ko atvērt. Varbūt jāsasimbolizē visādi citādas gudrības. Tad īstenībā šie dati ir pieejami arī plašai sabiedrībai. Divas tās ceļi, kā līdz viņam nonāk. Viens ir bezmaksas iOS un Android lietotne, kā viena tā otra ir nesen atjaunināta. Tur visi šie te redzamie dati ir pieejami, sākot ar OpenStreetMap, beidzot gan ar ortofoto infrasarkano, gan ar zemes virsmas vēlētu. Tātad tā ir mobila aplikācija, lietojam, kur nu vajag, kad nu vajag, un cevišķi mežā. Otrs LVMGO LV kartes, kur ir internetu pārlūks, kurās viņus arī var skatīties pēc vajadzības. Ar to nebeidzās mūsu atvērtās aktivitātes, ne tikai ar datiem, ne tikai ar aplikācijām. Mēs īstenībā esam arī šo to darījuši atvērtā koda, tātad jau runājot par IT tehnoloģiju izstrādes lietām. GeoPython Core ir ArcGIS servera automatizācijas platforma, domāt administratoriem, domāt lielām sistēmām, kuras ir jāuztur 24/7 vai tūlu tam. Tātad ietvars, kurā veidot geotelpisko datu apstrādes skriptus, kur ir monitorējumi, kuri māk aizsūtīt e-pasti, ja kaut kas ir salūzis, kur māk izdarīt vēl vietu visādas lietas. Šis ir atmins ar projekts pakotnē ar visu izējas kodu pieejam attiecīgajos Pitona kanālos. Ja kādam kaut ko izsaka, tad PIP pakotnē pieejam uz priekšu. Un otra lieta, vesela virkna rīku, kur mēs savu esam izstrādājuši priekš ARCMA. Tie rīki, kas mums ESRI standarta pakotnē, kur nenoliedzam, ir bagāti. Tomēr mums ir kādreiz kaut kas pietrūcis. Šī ir pieejama arī kā, negluši kā atvērtais kods, bet kā bezmaksas programmatūra. Ņemiet, instalējiet, lietojiet, ja jums tas dzīvē palīdz un palīdz ātrāk izdarīt savu darbu. Mēs par to tikai priecājamies. Tātad ne tikai aktivitātes datu un servisu jomā, bet arī atvērtā koda jomā. Ko vēl mēs darām? Ja mēs ne tikai godam datus un ne tikai palīdzam ar poršu programmatūru, mēs arī piedalāmies industrijas attīstībā. Arī Arvīda radītajā darba grupā bija pārstāvs no Latvijas valsts mežiem arī šīs te konferences organizācijā mēs piedalāmies. Un mēs esam šo te fantastisko organizāciju biedri, gan atvērtā koda, gan informācijas tehnoloģijas, gan arī GIS biedrība, kuras ietvaros cenšamies strādāt pie tā, lai visu šo te vidu gan sakārtotu, gan uzlabotu, gan attīstītu tās lietas, kas, nu, mūsuprāt, industrijai ir nepieciešams. Tā ir skaitā, ko gribas pieminēt atsevišķi, tas ir atbalsts studentiem. Šobrīd mēs gan sadarbojamies, gan studiju darbu tā izrādes vadībā piedāvājam tēmas, sadarbībā ar LATA, gan arī ir šie te apmaksātās prakses programmas, kuras arī var pieteikties, un tātad respektīva attīstība ne tikai nozarē, bet arī jauniem speciālistiem. Tas arī viss no manis. Paldies! Lielas paldies! Lūdzu! Jūsu jautājumi, ja, Ozolkants. Pirmais jautājums ir pie Latvijas mitruma karta. Tātad tas ir pa pamatu ņems reliefa modelis un kaut kādu infrasarkanie dati. Es aicinu, ka pieiet klāt Sabīnei un viņi tev pastāstīs detalizēti. Un otrs jautājums ir tāds par šo te pakotni, kas veidots Pitona skriptā, tur lietotāji kaut kādas pamācības arī nāk līdz, vai ne? Ir speciāli, mēs diezgan stipri strādājam, ir gan koda piemēri, gan lietotāja pamācība, ir atsevišķa lapa, arī šī te Pitona standartā, kā tas tiek, viss ir dokumentēts. Paldies. Tā kā tur droši, ja ir interese, pēti, zvanī, palīdzēsim, atbalstīsim. Lietojam šo te pakotni ne tikai mēs, un lietojam vairākas Latvijas lielas visas sistēmas. Tā kā aicinu pievienoties un aicinu arī paustot kodu iekšā.
Kā lūdzu? Vēl? Jā, lūdzu. Man jautājums. Tev ir tāds viens projekts jau mūžošanās. Tas ir par diškokiem ievākšanu, ja? Kur arī sabiedrība liet ņemt visu, bet pārgads atpakaļ Latvijas valsts meži nu, negribēja dot diškokus, ja? Man tur bija viens projektiņš. Kā tagad ir, piemēram, diškoki Latvijas valsts mežos un vēl tur citādāk dažādi objekti tiek, tie tikai iepsienietošanai? Fantastiski jautājums. Es varu atbildēt uz to, ka man datu bāzē atsevišķi slādis diškoki nav. Diškoki tiek uzskaitīti tādī brīdī, kad tiek kaut kas izstrādāts. Cirsni tiek izstrādāti kaut kā citu darbu mežā. Tad, protams, tiek apsakot un šādi, ka dati ir. Viņu došana visticamākais nu, būs bišķiņ ārpus manas atbildības. Bet atkārtoti vērsieties un es domāju, ka tur atbildīgie cilvēki izskatīs. Tur noteikti ir bijis pamatojums, kāpēc... Vai Ozolga, mums grib jautāt vai piebilst? Piebilst. Piebilst, lūdzu. Aivar teiktajam, ja, ļoti laba doma par to dižošanos, ja. Jo, ja jūs izmantojat lidera datus no tiem, un zinot attiecīgās sugas diškoka definīciju un ko kaukstumu, jūs varat no lidera datiem dabūt laukā šos te kokus, teiksim, pēc augstumu. Pēc augstumu. Iespējams. Bet... Mums vēl ir nepadarītie pamatdarbi, līdz diškokiem mēs vēl neesam nonākuši. Bet, jebkurā gadījumā, datu došanai vai nedošanai ir bijis kāds cilvēks, kurš to ir izvērtējis, un tam ir bijis kāds pamatojums. Es neesmu stāvējis klāt, līdz ar to man ir grūti komentēt, vai tagad tas ir mainījies vai ne. Jā, man likās, ka Rolands Richters nevarēs atbildēt nemaz, bet man liekas, viņš ļoti daudz atbildēs to jūs jautājumu, par kuru, cik es saprotu, tas neietilpst īsti viņa tajā atbildības sfērā, par ko viņš varētu teikt, dot vai nedot, bet saprotu, ka tehnoloģijas mainās un dzīve mainās un iespējams, ka situācija arī ir mainījusies. Jā, jautājums? Lūdzu. Jautājums, kā privāti meža īpašniekam? 2 sekundi laikā tev visu. Attiecībā šiem te brīviem un daudz servisiem, domā to, kā online data analītika arī uz viņiem, nu, konkrēti, vai kaut kā sadiekināt, Atkal jau. Māris lieliski teica savā prezentācijā, ka idejas mums dzimst katru dienu vismaz vairākas. Mums ir jātiek galā ar pamatu. Mēs neesam tikuši šobrīd galā ar pamatu, saka, mēs būsim tikuši galā ar pamatu, mēs iesim soli tālāk. Es domāju, ka neizbēgam, mēs līdz tam nonāksim, jo pilnīgi visi, kuri mēģināja šādu sākt, ar to ir beiguši. Bet, no sākuma jāpublicē datu, tad mēs sāksim jums analizēt. Jā, lūdzu. Man ir jautājums, ka cik ilgu laiku ir plānota datu aktualizācija tajā pašā stigu jomā vai meža ceļu jomā? Cik ir tas 6 mēneši gads? Jo, piemēram, man kā plānotāja kartogrāfija mums ir svarīgi, kurā brīdī atjaunojas datu. Brīnišķīgs jautājums. Nolaidīju vecos datus pret jaunajiem. Ja mēs skatāmies no tādas... Arī klasiskā zinātnes viedokļa, datu kvalitāte nav absolūta nekād, un datu kvalitāti mēģināt uzturēt kaut kādu tikai nu, nosaukumu pēc 6 mēneši, ir īstenībā naudas tērēšana. Datu kvalitāte ir jāatbilst tam darbam, ko ar viņiem dara. Faktiski šobrīd tas nozīmē ko? Tas nozīmē, ka vietās, kur mežhau, kurā netiek veikta apsaimniekošana, mēs ejam salīdzinoši retāk, Līdz ar to tur varbūt daudz, nu, daudz skan slikti, bet vairāku gadu nobīdu neviens tur neies un neko nelabos. Savukārt, tenīs vietās, kur notiek aktīva saimnieciskā darbība, tur mēs esam ieinteresēti šos datus kārtot, tāpēc, ka mums primāri tie dati ir vajadzīgi mums, lai mēs varētu veikt savu apsaimniekošanu kvalitatīvu, lai mēs varētu ievērot visas vidas vērtības, nosacījumus un tam līdzīgi. Līdz ar to, tajās vietās, kur notiek saimnieciskā darbība, dati atjaunojās katru dienu, un ik pa laikam, tātad, nu, mūsu datu bāzē, un ik pa laikam tiek publicēti jums, un tur noteikti mazāk mēs runājam nekā pa 6 mēnešiem. Tā kā tas ir atkarīgs no vietas, par kuru mēs runājam. Un atkal izbūves, mums nāk operatīvi iekšā jaunas izbūves vai izmaiņas, renovācijas un tam līdzīgi. Veco vietu apsekošana atbilst uz tam, kā tur notiek saimnieciskā darbība. Lūdzu, vēl kāds jautājums? Jā. Tad
piesēšanas, ka terminoloģijas, ja tā labi padomā... Tā nav mans ir mūsu mēs jā, tad, ja tā labi padomā, tad vai mēs tiešām varam uzskatīt, ka VMS servis ir data servis? Nē. Jā, tas ir tādie dati, jūs zināt, prātā tiem datiem, jums ir VMS, tikai vizuāla informācija. Atvērtais servis, tas ir tas, ko es mēģināju pateikt. Tas ir tas, kā es viņu nosaucu, es pie tā piedomāju. Bet... jebkurā gadījumā mēs varam būt droši, ka auditorija sekojas līdz prezentācijai. Jā, tas nav mani, jā. Tā, lūdzu, vēl kāds jautājums? Jā. Nē, man ļoti pateikam sajust arī to, ka tiešām ir prezentācija daudz jautājumu, un paldies prezentētājiem rīkotāju vārdā. Paldies. Jums sveiki.